svētus. Bet nozīmīgs dzīves posms, kas iezīmē, kā mēs to dzirdēsim, apustura darbu sākumu, kungs piepilda to, ko viņš ir apsolījis, būs ar baznīcu visās dienās līdz pat laika beigām. Tieši tādā universālā veidā tas kļūst iespējams, jo kungs, kā baznīcas galva, iedevas godībā un izgaismo savu miesu baznīcu, Dieva bērnus, kas mēs esam. Šodien īpaši šiem eukaristiem mēs gribam pateikties par aicinājumu dāvanu un arī par tiem 19 pāriem, kas gatavojoties laulībā noslēdz šo sagatavošanās kursu. Pateikties kopā ar animatoriem, ar visiem, kas sagatavoja, pavadīja šī ceļā, arī lūgties arī par jūsu laulības dienām, tūbrīdi, kad jūs pilnā mērā kļūsiet par ģimeni. Pateicamies par šo iespēju, ko varam līdzdarboties un nostiprināt jūs jūsu aicinājumā. Šodien šī svētā misē lūdzamies par Gunu, lūdzot svētību, mūsu lūkšanā ietveram Martiņu, Karīnu, Arni, Sarnīti, Madaru. Pievienosim arī savus lūkšanu nodomus vajadzības šī pateicības upurī, kuru iesāksim ar pazemīgu grāku nožādu. Es atzīstos visvarenajam Dievam un jums, brāļi un māsas, ka es daudz esmu grēkojis ar domām, vārdiem, darbiem un nolaidiem. Mana vaina, visvēlākā vaina. Tādēļ es lūdzu visvētāko jaunu Mariju, visus eņģeļus un svētos, un jūs rādu māsas aizlūk par mani kumu mūsu dienu. Lai apžēlojas par mums visiem, visvarenais un žēlsirdīgais Dievs, un piedevis mums mūsu grēkus, lai mums ir mūžīgajā dzīvē. Thank you.
pirmajā grāmatā teologi, es atstāju visu, ko Jēzus sākumā darīja un mācīja līdz tai dienai, kurā saviem izvēlētiem apustuļiem, savu svēto garu, atstājas norādījumus, tika uzņemts debesīs. Pēc savā ciešanā viņš tiem ievēlīja daudz pierādījumus, ka viņš ir dzīvs, 14 dienas, ir parādījumies un runājumus par kuri, kas attiecas uz Dievu valstī. Un kopīgās maldītas laikā viņš tiem pavēlēja, neaiziet no Jeru zāles, bet gan gaidīja Tēva apsolību. Jums par to dzirdējāt no manis, ka Jānis kristīja rūdeni, bet jūs pēc šīm nedaudzajām dienām jūs ir kristīts svētā darbā. Tad sanākušiem un jaunāju sacīdē, kungs, vai šajā laikā autonomas izdarīja valsti, bet viņš tiem sacīja, tā nav jūs darīšana zināk laiku un brīdi, kur Tēvs savā vārā ir nevēlēts. Bet jūs saņemsiet varu, kad pār jums nonāks svētās gars, un būsiet mani līdzinīgi Jeruzalemē, un visā Jūdejā, un Samārijā, un līdz pat zemes robežā.
godīgs tēvs, lai dodas gudrības un atklāsmes gara dziļākai viņa pazīšanai. Lai viņš apgaismo jūsu gara acis, ka jūs zināt, kādas cerības dod viņa aicinājumus un kādas dod bagātības svētajiem dod viņa mantojumus. Un kāds attiecībā uz mums, ticīgajiem, ir viņa bezgalīgā spēka lielums. Pateicoties viņa varenības spēka darbībai, kuru viņš parādīja Kristu, uzmodinādams viņu no miroņiem un nosēdinādams pie savas labās rokas, debes augstumos, augstāk par katru valdību un varu un spēju un valdīšanu, un ir viena vārda, kas tiek pieminēts ne tikai šajā mūžā, bet arī nākamajā. Un viņš visu nolika zem viņa kājām, un viņa iecēla pāri visām par galvu baznīcai, kas ir viņa miesa, tie sveto rakstu vārdu. Atēcība Dievu! Spānijā tādā dienā redzēja ļoti skaistu izteiksmīgu gleznu un mācītie draugi
Šodien priekšām mēs dzirdējām lasījumos un lūkšanā esam aicināti labāk apzināties, ka mūsu Tēvi ir debesis, ka mēs gatavojamies iet tur, kur iet mūsu galva Kristus, kur godībā viņš šodien pilnā mērā īsteno to, ko es solīs. Tieši tāpēc mēs neizstāvi īpašā veidā šo svētkus ar lielu pateicību svin, jo, ja jūs ne tikai atgriežās pie sava tāva, viņš iet tajā godībā. Ja iet Jeruzalemē, tas ir vēl simbols, cilvēki viņu sveic, bet pēc dažām stundām viņi būs noskaņoti pret. Tad iet debesu godībā, dzirdējot, kā psalmists saka, Eņģeļi priecājās tautas plaukšana rokām, Dievs paceres augšu, kā bija pavadīts, dziediet kungam, dziediet mūsu karalim. Iejot šī debesu godībā ir kāds izmaiņas, viņš ir ienākušajā pasaulē, pieņemot cilvēcisko dabu, atgriežas debesu godībā jau kā vīrs, bet nesavās miesās, cilvēcisko ciešanu pēdas. Tieši pēc tam, kad arī mācīgi viņu atpazīst, tieši tās ir zīmes, ka Kristus patiešām ir tas, kas ir cietis, miris un augšām ceries. Un viņa zemes dzīves vienmēr ievērvoja, ka viņa ir godības un savas pilni. Un arī mēs tieši tāpēc varam visas savas sāpes, raizes, būtības, problēmas uzlūkot ticības gaismā uzlūkošanī mūžīgās dzīves perspektīvā. Šodien mūsu kungs Jēzus Kristus uzkāp debesīs un svētais Augustīns saka, lai šodien mūsu sirdis kā līdz ar viņu. Viņš nebija attālinājies no debesī, kad no tām nokāpa, lai nāk pie mums. Tāpat viņš nav tālu no mums tagad, kad viņš ir atgriezies debesīs. Un tieši tāpēc mācekļi ir prieka pilni, redzot kunga aizējumu, īpašā veidā apzinoties, ka viņi saņems svētā gara spēku, tiks iedērti spēkā no augšības, un šis īpašais laiks, šīs 9 dienas, kas mūs šķir no vasaras svētkiem, ir īpašā veidā lūkšanas, gaidīšanas un cerības laiks. Kungs iet debesu godībā kā galva un viņa miesa un ķermenis, kas esam mēs viņam sekojam. Tieši tā, kuras Pāvils saka, mūsu ķermenis veido vienu veselumu, tomēr tam ir daudz dažādu locekļu. Un visi šie locekļi ir tik daudz veido vienu veselu ķermeni. Īpaši tiem, kam bija iespēja lūkšajos kursos to piedzīvot, cik ar dažādu veidu liecībām, pamudinājumiem ar dzīves pieredzi, daloties jūs arī ieguvāt lielāku izpratni par laulības skaistumu sūtību, laulības dzīves neatkārtojumu aicinājumu. Šodien ar mēs Kristu tiešām, kā saka baznīcas tēvi, tiek atcelts spriedums, bieži vien esot kapsētās, kad tiek pavadīts kā cilvēks, greizdienks atcelcās uz svāto rakstu vārdiem, tas ir putekļas un par putekļu paliks. Šodien mēs saprotam, ka mūsu dzīves izskaņa nav kopā ar putekļi, bet kad mēs esam radīti godībai, radīti mūžīgai dzīvei kopā ar Dievu, kā pavadz sakas Dieva skatīšanai, Dieva uzlūkošanai vai vaigā. Tieši tāpēc būsim nodreši dzīvē, ļausim, lai šī cerība ir kā tāds ankurs, kas mūs iepura mūžīgajā debesu tēvijā. Ļoti skaļš žests pēc šīs svētās mises, dievkalpojuma izskaņā, tiek uz atkristu aiznesta figūra, kur augšā ceļas Kristus rāda uz debesīm, rāda uz to godību. Tieši tādā veidā mēs arī iezīmējam šo 40. Lieldienu dienu, zinot, ka šis prieks, šī pateicība par jaukristītiem, par saņemtām žēlstībām, ir tā, kas vienmēr mums pavadīs, ko mēs varam
nostiprināt, iedzīvot un vienmēr atjaunoties Kunga mīlestībā. Patiešām Kungs šodien mums atgādina, ka Viņš mums ir visās dienās līdz pat pasaules beigām, tāpēc varam atdot Viņam visas mūsu ilgas cerības un paklausīt tām pamudinājumu, ko Eģeļi saka galvēs vīriem, kas ir iecinīgi notiekošajiem, viņi raugās uz debesīm. Viņi saka, ka šis Jēzus, kas no jums ir paņemts, atkal atnāks tāpat, kā jūs redzat viņu aizējiem. Un zinīja, ka apustuļa aprakstošo notikumu uzsver, ka Jēzus ar svētījušu žestu atceltām rokā, svētījot savus mācekļus iet dāvu godībā, iet šī dievišķajā sfērā, ko simbolizē šī mākoņa, šī godība, un Jēzus vairs nav fiziski redzēt, bet viņš būs sastopams ticībā, viņš tiks svinēts, un viņa žālstība tiks dāvāta Eukaristijā, ko mēs svinām. Tāpēc var teikt, ka tā visai mēs izdzīvot uz dzīves noslēgumus, mēs no jauna aktualizējam to žālstības dāvanu, kas mums saņēmuši jau kristībā. Lai Kungs mums palīdzēja tiešām sagatavoties vasaras svētkiem un piepildāt šie vārdi, ko Kristus saka, es jūs neatstāšu bārenos, es atgriezīšos pie jums un iepriecināšu jūsu sirdis. Āmen. Tagad, dārgā draudze, apliecināsim ticību vienam trīsvienīgam Dievam. Es ticu uz vienu Dievu, visvārdu Tēvu, debes un zemes, visredzamo un neredzamo vietu radītā. Es ticu uz vienu Kungu Jēzu Kristu, vienpiedzimušo Dievu Tēvu, pirms visiem mūžiem no Tēva verdināta, Dievu no Dieva. Gais no gaismas, patiesu Dievu no patiesu Dievu, dzemdinātu radītu, būtībā līdzīgu Tēvu, un savu, kuru viss ir radīts. Un viņš mūs lēd, un mūs visus iešanas labā, ir nāks no debesīm, ir mīsies savu svēto garu, no jaunas varīs un tapis cilvēks. Krustāsies par mums palcīja pilāta laikā, cietis un apbērīts. Trešajā dienā apšām cēlīs, kā pieklās Kristus, uzstrāpis debesīs, sēž pie tālu labās lokas, un atkal godībā atnāks tiesāt dzīvos un mirušos, un viņa valdīšanai nebūs galā. Es ticu uz svēto garu, Kungu un atzīvinātāju, kas no tā un lēna iziet, kas ar tā un lēna tiek līdzīgi pieaugts un slāvēts, kas ir mēs savu praviešiem. Es ticu uz vienu un svētu, katolisku un apostolisku baznīcu. Es atzīstu vienu kristīgu grēku piedošanai, gaidu viršu augšām celšanos. Un dzīvi nākamajā mūžībā. Amen. Slavēju Dievu, Kunga debesu kāpšanas svētkos, ar pateicību par to, kurš paliek vienmēr ar mums kopā savā svētajā baznīcā, tagad vienosimies kopīgā lūkšanā. Lūksim par Kristus baznīcu, lai tā nekad nepagūst tā dedzību, un svētā ir palīdzību sludināt evaņģēliju visām, visai cilvēkiem. Lūksim par mūsu pārstu Francisku, par visiem bīskapiem, priesteriem un diakoniem, lai debesīs pagodinātais Kristus svētī un vadīja kalpojumu Dievu un cilvēku. Kristus,
un ir līdzīgi mūžīgajā priekā. Dievs, mums vārāja ir ar jūs.
kā vienotājs starp Dievu un cilvēkiem, kā pasaules tiesnesis un valdnieks par varām, nevis lai mūsu cilvēkus atstātu, bet lai mūsu dāvātu cerību, ka arī mēs, viņa mistiskās miesas locekļi, iesim tur, kur iegājas viņš, mūsu Dievs un pestītājs. Tādēļ ir Dievu priekā līksmu un gabinēcīgi visā pasaulē, un ar debesu spēki un eņģeļu varas dziedļos godības himnu, teikdami tagad un vienmēr. Svētājiem apostoliem un visiem svētājiem, kas tev bijuši patīkami un mīlīgi.
jau sniedzamību dievišķajos noslēpumos, Tevi lūdzam biezi mūsu jūtas un ilgas uz debesī, kur cilvēku miesā uzskata Kristus. Viņš, kas dzīvo un valda, Dievs visos mūžu mūžos. Tagad pavadāsim svētāko altāra sakramentu.
apžēlojies par mums. Dievs svētais mums. Apžēlojies par mums. Svētā trīsvienība, viens vienīgs Dievs. Apžēlojies par mums. Svētā Marija. Lūdz par mums. Svētā Dieva Dzemdētāja. Lūdz par mums. Svētā Jaunava Jaunava. Lūdz par mums. Kristus Māte. Lūdz par mums. Baznīcas Māte. Lūdz par mums. Dieva žēlastības Māte. Lūdz par mums. Visskaidrākā Māte. Lūdz par mums. Visšķīstākā Māte. Lūdz par mums. Neaizskatā Māte. Lūdz par mums. Nevainīgā Māte. Lūdz par mums. Visvītākā Māte. Lūdz par mums. Rīkšķā Māte. Lūdz par mums. Labpadomu Māte. Lūdz par mums. Radītāju Māte. Lūdz par mums. Pestītāju Māte. Lūdz par mums. Visgudrākā Jaunā. Lūdz par mums. Gudrināmā Jaunā. Lūdz par mums. Slavējumā Jaunā. Lūdz par mums. Spēcīgā Jaunā. Lūdz par mums. Labsirdīgā Jaunā. Lūdz par mums. Uzticīgā Jaunā. Lūdz par mums. Taisnības spūkus. Lūdz par mums. Gudrības sēkļus. Lūdz par mums. Mūsu liecības cēlonis. Lūdz par mums. Garīgais draugs. Lūdz par mums. Godāmais draugs. Lūdz par mums. Izcilais dienkalpošanas draugs. Lūdz par mums. Mistiskā roze. Lūdz par mums. Dāvina kuras. Lūdz par mums. Zilonkrāva durvis. Lūdz par mums. Zelta nams. Lūdz par mums. Cerības šķirsts. Lūdz par mums. Darbu vārti. Lūdz par mums. Rīta apstiklis. Lūdz par mums. Slimnieku veselību. Lūdz par mums. Priecinieku patvērums. Lūdz par mums. Noskumšo iepriecinātāju. Lūdz par mums. Kristīgo palīdzību. Lūdz par mums. Eņģeļu karalieni. Lūdz par mums. Patriarhu karalieni. Lūdz par mums. Radiešu karalieni. Lūdz par mums. Apustulu karalieni. Lūdz par mums. Mūcekļu karalieni. Lūdz par mums. Apliecinātāju karalieni. Lūdz par mums. Jaunā karalieni. Lūdz par mums. Visu svēto karalieni. Lūdz par mums. Bez iedzimtās vainas ieņemtā karalieni. Lūdz par mums. Debesīs uzņemtā karalieni. Lūdz par mums. Svētā Rožakuļa karalieni. Lūdz par mums. Ģimeņu karalieni. Lūdz par mums. Miera karalieni. Lūdz par mums. Mātes zemes karalieni. Lūdz par mums. Dieva Jēzus, pasaules grēkus. Sāpēj mums. Dieva Jēzus, pasaules grēkus. Uzklausi mums. Dieva Jēzus, pasaules grēkus. Atšķēlies par mums. Savā pārdomā. Steidzamies svētā Dieva zemētā. Neizdzīvi mūsu lūkšanas. Mūsu vajadzībās. Bet izglābums vienmēr no visām grīzmām. Tu godināmā svētā jaunā, mūsu labnīca, mūsu vidutāju, mūsu aizdrobinātāju. Izglīdi mūs ar savu lēlu, novēj mūs savu lēlu, stādi mūs savu lēlu priekšā. Lūdzies par mums, svētā Dieva dzemdētāju. Lai mēs Kristus solījumu cienīgi topām. Lūksimies. Kungs, Dievs, mēs te lūdzām līdz, lai mūsu tavu kalpu veiksmi ar īstu vienmēr būtu vesela, un ar slavēmās visvētākās jaunākas Marijas aizpildniecību. Mēs tik tā brīvot no kontemplācijā ļaunumu un piecētos mūžīgā dzīvē caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Amen. Novena svētā gada godam. Nāc svētais gars piepildi savu dzīvo sirdis un tavas mīlestības upuri tajā sirdis. Dievs, kas saviem apustuliem atstāja svēto garu, uzklausa savu ļaužu dievīgās lūkšanas un tos, kas dāvās ticību atvēlties savu mieru. Dievs, tu zini visu un pazīsti mūsu domas un gribu šķīsti mūsu sirdis ar svētā gara spēku, lai mēs varam tev pienācīgi gīvēt un slavēt. Dievs, kas ticībās sirdis mans un apgaismās svētā gada gaismu, ļauj mums tavu gribu pareizi saprast un priecāties sekmot svētā gada žēlastības. Dievs, tas savu garu mums varam sagaisam un žēlīgs un uzklaus mūsu lūkšanas, lai mēs saņemam tavu palīdzību vienmēr praujamies uz tevi, caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Amen. Tāds mūsu, kas esi redzīt.
pestī mūsu ļaunā. Es izsveicu, ka Marija ir žēlastības pilnā, kungs ir ar tevi. Tu esi svētīts ar sievieti, un svētīts ir tās miesas augas Jēzus.